Olimpiskajā centrā Ventspils aizvadīts visai neierasts sacensības – invalīdu sporta svētki. Jau vairākus gadus, pateicoties Mārītes Strūģes enerģiskajai svētku tradīcijas uzturēšanai, uz Ventspilu dodas cilvēki ar ierobežotām kustību iespējām, arī no Jelgavas un no Dundagas. Salīdzinot ar citiem gadiem, ir atbraukuši mazā komandas, ir atbraukusi mūsu pastāvīgie viesi Jelgava un Dundaga. Pārējās komandas, ko aicinājām, nevarēja atbraukt dažādu iemeslu dēļ – transportu, veselības. Viesus no tālienes uzņēma Ventspils invalīdu biedrība sadarbībā ar sporta skolas Spars, kā arī Ventspils žālsirdības māja. Uzdevuma sarežģītība bija atkarīga no grupas, kurā cilvēks piedalās – sporta vai fizisko aktivitāšu grupā. Vai ir jau kādi līderi? Pašlaik Dundaga tā varētu būt. Servējam! Un spēle norit pēc ierastiem volīšu noteikumiem? Apmēram. Kaut kas no volejbola, kaut kas no badmintona. Nu tā, lai visiem būtu labi un saprotami, jo viņiem jau grūtāk. Bet principā intriga ir ļoti, ļoti liela. Divu setu maināmies, divreiz pa 3 minūtēm spēlējam. Un kopu mazars ir. Jāsaka, kad halle mums tiek dota katru gadu, un mēs esam ļoti apmierināti un esam pateicīgi par to, jo šeit mēs varam trīs zālēs. Vienā zālē stafets mēs skrējām, otrajā zālē mēs dažādas basketbolā soda metienus un cits metienus metām, un trešajā zālē mēs spēlējām bumbabola spēli. Pirmo reizi bija iespēja iepazīties un izmēģināt spēku staku orientēšanās sacensībās. Terasa tika izvietota turpat Olimpiskā centra teritorijā. Es esmu šeit, bet es šeit visvairāk atbrūdus tā kā iepazīstināt ar taku orientēšanos. Būs tādas tagad ārā, šeit kā reiz būs tieši sacensības, taku orientēšanās tāda maz izmēģināt. Ir tāda disciplīna, kur tājā disciplīnā var, kā saka, tiešām es varu vinnēt pat, kā saka, veselu cilvēku un viss. Jo tur nav, kā saka, noteicošais ātrums un tāds, tur vairāk ir tāda precizitāte un tāds it kā vairāk. Cilvēki ar dažādiem kustību traucējumiem ar vislielāko prieku aktīvi darbojās, veicot basketbola soda metienus, spēlējot bumbabolu un spēkojoties dažādās stafetēs, bet uzdevums skaidrot palīdzējis 6. Vidusskolas 11. Klases audzēknes. Invalīdu sporta svētki jau vairākus gadus ir Ventspils sporta pārvaldes plānos, dodot šiem cilvēkiem visas iespējas izmantot lielo un modernu sporta centru. Gonda Pūrniec, Mariks Tumļenīs, Kurzemes televīzija.